tiešām šajā brīnišķīgā Valsmalcas muzejā ir skatāma šī izstāde. Tas ir sākums, es ceru. Mēs varētu arī turpināt. Es domāju, ka baleta mākslinieki ir visādā ziņā interesēti. Un ir pasaulē arī interesanti mākslinieki darbi pat dažādos kontinentos, kur mēs varētu atrast un parādīt jums brīnišķīgas mākslas darbus, kas ir saistīti ar baletu. Deja balets, tas ir, tā ir sarežģīta māksla, un ne katrs mākslinieks, kurš teiks, viņai pieskatīs. Tā ir liela atbildība. Just pozu, just momentu, noķer to pašu īstāko momentu. Nevis starpu soli, tāpat arī fotografijā, ja? Tas ir riskāti. Mums arī ir mēģinājumi bijuši daži mākslinieki, daži mākslinieki ir visi vēlme piedalīties mūsu režīmu procesā, būt aizkulisēs un tvert varbūt šos mirkļus. Vēlēšanās tas ir viens, bet izdarīt un noķert šo sekundes stimdaļu ir ļoti, ļoti sarežģīti un ļoti grūti. Es domāju, ka Jurim Dzenim ir kāds, nu, teiksim, Dievs ielicis rokā šo jūtīgumu. Šo jūtīgumu mums ir ķermeņa jūtīgums, bet viņam ir šī rokas izjūta. Tā kā ļoti interesanti, un es skatos arī šo portretu, nevienmēr tie, kas portretē, ir spējīgi varbūt tieši ar kustību, man liekas, aizrauties un atpēdot to. Bet zināt, tas ir vienkārši izcili. Arī klātas, ka šie baltmāksnieki atcerās un zina, kas ir Rudolfs no Vīles, tā ir leģenda pasaules baleta vēsturē, un tas ir, es uzskatu, vienkārši ģeniāli, neko labāk, es neesmu redzējusi par šo mākslinieku. Šeit ir arī daudz skatuves momenti, treniņu tērpos, tērpu cilvēki, ja? Un es viņos jūtu šo fiziskumu, šo kustību, šo enerģētiku, un tas ir ļoti svarīgi, ka es paskatos, tā nav tikai plika pauza, bet tā ir enerģētika, kas tur ir ielikt iekšā. Un, piemēram, šeit ir viens arī duets. Un man ir tā laime arī dejot kopā ar Aleksandru Rumjāncevu, kurš bija arī daudz gadus manas partners, un mēs varētu jums nodemonstrēt Aleksandru. Mums nolasīs vēstījumu no mākslas.
laikā, kad bija studentes, nav kas apatīja. Tagad, kad esmu aicinātas par saviem baletu, tiem atlikas darbiem dalībniem, muzeja īkotajā izstādē, baletu festivāla programmā, esmu ļoti pagodināts. Izsaku dziļu pateicību muzeja vadībai, direktorai Mārai Lacei, kuratorai Mūdai Cēterei un baleta festivāla izglotājiem un dalībniekiem. Es pats ar Aidu, manu sievu, ļoti cerējām Mūdai jums, mīri, gaidījiem iesiem. Bet, sekojot ārsta ieteikumiem, varbūt te riska novēršanai, paliksim mājā cieņā, ēdis, dzēris.
veiksim izstādi, baudīsim šo kustības mirkļu tvērumu šajos darbos un pacelsim vienu arī simbolisku vīnu glāzi uz autora Erika Dzeņa veselību. Paldies!